Maija sākumā ieliktās ķeguma baznīcas durvis no iekšpuses slēgtas, un mācītāja kancele no putekļiem sargā pārklājas. Savu dievnamu ķeguma luteriskā draudze gaida jau 7 gadus, un nepabeigtajā baznīcā tiekas vien īpašos gadījumos. Kopš 2005. Gada ir paveikts daudz faktiski. Ir uzcelta ēka, veikti ārdarbi, pieslēgtas komunikācijas, ir pieslēgta elektroenerģija un atlicis ir laikam pats lielākais darbs, iekšdarbi. Tātad apkure, grīdas, sienas, starpsienas un interjers. Andrejs Krēmers draudzes vadītāja vietnieks ir 5 gadus. Viņa devums ir ne tikai kancele, kurā uzstājas mācītājs, bet arī rūpīga sekošana līdzi jaunās baznīcas celtniecībai. Šobrīd 35 draudzes locekļi dievkalpojumos tiekas pilsētas bibliotēkā. Ja būs baznīca, arī cilvēki vairāk nāks uz dievkalpojumiem, jo saprotiet, kapelā ietilps kādi 20 cilvēki, 30. Ja ļoti gribās, tad 40, bet tad jau jāstāv kājās. Šeit tās iespējas ir plašākas un protams, telpas arī piemērotākas. Dievnama būvniecība kļūsi gausāka. Līdz šim ieguldīti 160 tūkstoši latu un nepieciešam vēl vismaz 50. Ēka tiek celta vācot ziedojumus, kur apjoms pēdējos gados samazinājies. Līdzekļi saņemt no atbalstītājiem citās valstīs, bet ar saimnieciskajiem darbiem izlīdz ķeguma noda pašvaldība, kas ar baznīcu plāno noslēgt sadarbības līgumu. Sadarbību traucē vienīgas tas, ka vēl nav tas objekts, ja, teiksim, tā baznīca kā tāda telpa, ja, kur mēs ceram kaut kādu akustiku un kaut kādu, teiksim, gaisotni, ja, varbūt, kas būs. Mēs plānojam, varētu teikt, saulēcīgi, jo, ja baznīca kaut kad tiks pabeigta, tad mēs arī būsim gatavi šai sadarbībai, ja, vai tie ir koncerti, vai kaut kādas tādas lietas. Ķegums ir viena no 5 Latvijas pašvaldībām, kur pēc pāris gadiem atradīsies luterisko draudžu dievnami. Baznīcas pārstāvji neslēpj, problēmas ar finansējumu ir teju visos gadījumos. Tikmēr ķeguma draudze nezaudē cerības un savu tikšanās vietu cer sagaidīt līdz 2014. Gada Ziemassvētkiem. Laura Liepiņa, Zanda Treško, Ogres televīzija.